Kopš valsts neatkarības atjaunošanas Liepājā atrodas nozīmīga jūrspēku bāze, kur uzturas arī NATO sabiedrotie. Šajās dienās jūrā noris mīnu meklēšanas mācības, kurās piedalās arī Francijas karkuģis. Kuģa komandieris savu vārdu drošības apsvērumu dēļ neatklāja, ļaujot sevi saukt segvārdā. Francijai ir svarīgi NATO ietvaros parādīt savu klātbūtni visiem Baltijas jūras sabiedrotiem, šodien Latvijai. Tas, ko mēs kopā darīsim ar mācību rīkotājiem Latvijas jūras spēkiem, zemūdens strādāsim ar mācību mīnām un arī ļausim darboties saviem zemūdens droniem. Osts infrastruktūra tiek regulāri izmantota Nacionālo bruņoto spēku un sabiedroto kuģu ikdienas vajadzību nodrošināšanai, kuģu krājumu papildināšanai, kā arī militārās tehnikas izkraušanai, iekraušanai un uzglabāšanai. Neaizsalstošo Liepājas ostu, kurai ir trīs jūras vārti, nepieciešamības gadījumā var izmantot arī karavīru, militārās tehnikas un citu papildu spēku uzņemšanai. Jau vairākus gadus tiek runāts par nepieciešamību paplašināt karosts militāro bāzi. Šobrīd bāze attīstās. Šeit ir piesaistīts konkrēts finansējums, tā kā es domāju, ka mēs redzēsim augļus jau arī bāzes attīstībā jau tuvākajā laikā. Tā kā principā Liepāja arī kā ostas pilsēta, Liepāja kā militārās infrastruktūras pilsēta un strateģiskās nozīmes pilsēta, mēs redzēsim faktiski jau tuvākajā laikā to, ka šeit tiek arī ieguldīti kopējie NATO resursi, lai ostas infrastruktūra attīstītos un šī te, teiksim tā, mobilitātes spējas tiktu vēl paaugstināts un pastiprināts. Vairākus militāros iepirkumus līdzfinansē sabiedrotie, tajā skaitā Amerikas Savienotās valsts, kur klātbūtne ikdienā ir nodrošināta arī Liepājas ostā. Konkrēts finansējuma apjoms un karavīru skaits gan netiek atklāts. Mums ir plaša sadarbība ar partneriem Latvijas militārajā sektorā. Mēs kopā turpinām veikt mācības un uzlabot savas kopīgās prasmes kā NATO sabiedrotie. Lielākā militāro objektu un cilvēku resursu koncentrācija Liepājā arī nākotnē tiek plānota karostā, kas jau vēsturiski pusotra gadsimta garumā pildījusi kara pilsētiņas funkcijas. Šobrīd tur jau bāzējas zemesardzes 44. Bataljons, kur teritorijā esošo virsnieku saieta namu iecerēts pielāgot jūras spēku štāba vajadzībām, kā arī jūras spēku ūdenslīdē mācību centrs. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.